tas ir mans pieredums, vienmēr teikt labvakar, jo visi pasākumi notiek vakarā, un šis notiek pa dienu. Jo šis ir īpašs pasākums, šis ir, kā jūs zināt, pirmais, startautiskais, kuldīgs teātra festivāls. Pirmais kuldīgs startautiskais teātra festivāls teātrs ir visur savu nosaukumu attaisnoja pilnībā. Profesionāls izrādes bija gan uz lielām, gan mazām skatuvēm, kultūras mākslas centros, skolā, kafejnīcās un baznīcā. Izrādes bērniem, jauniešiem, pieaugušajiem lika gan smieties, gan raudāt. Divās dienās no 13 pasākumiem 11 bija izrādes. Festivāla organizēšanā nodibinājums skatuvs mākslas producentu fonds sadarbojās ar Latvijas kultūras akadēmijas festivālu Patriārha Rudens, Dertī Dīl teātru, Karalisko improvizācijas teātri, Maskavas mazās Bronnais teātri un citiem. Mēs izvēlējāmies tās izrādes un tos māksliniekus, ar kuros mēs esam pārliecināti uz 100%, ka izrādes ir ļoti labas, ka mākslinieki nepievils, ka gan ticēt var gan uz vārdu no organizatora puses, gan tas mākslinieckais piepildījums ir ir ļoti labs. Skatuvis mākslas producentu fonds darbojas no 2010. Gada. Tas uzņēmies starptautisku kultūras pasākumu organizēšanu, tāpat strādā pie dažādiem Latvijas teātru projektiem. Pirms gada fonds viesojās Kuldīgā, lai runātu par citu projektu, bet sarunās izkristalizējās nepieciešamība pēc kvalitatīvu teātru festivālu. Kuldīga pilsēta ar dvēseli, pilnīgi atvērta un teātri gaidoša, Kuldīga ar šaurām vecpilsētas ieliņām, ar daksteņu jumtiem, ar tām sajūtām, ko var dabūt tikai Kuldīgā, ar Ventas rumbu un cilvēkiem, kas ir radoši, kas ir mākslinieciski. Šis apvienojums ar radošajiem cilvēkiem, kam patīk teātris, kas to spēlē un šo brīnišķīgo pilsētas vidi, rada tādu vietu, kura var būt mājvieta teātrim un tādam arī plašam teātra festivālam, notikumam, kas, es domāju, bagātinās ne tikai Kuldīgas, bet es ceru arī visas Latvijas kultūras dzīvi. Jāteic, ka biļetes uz visām izrādēm bija pārdots. Iespēja redzēt maskaviešus izmantoja ne tikai kuldīdznieki. Mūsu uzrunātie skatītāji atzina, ka iestudējums Vilki un Āvis pēc Ostrovska lugas motīviem paticis ar ekspresīvo aktieru darbu. Interesants sižets, neparasts. Ļoti daudz līniju. Interesanti skatīties, kā tas līnijas darbojas, kad visi tie cilvēki sadarbojas. Šī festivāla producente ir mūsu skolas absolventa Dāna Černicova. Tāpēc viņa ir uzaicinājusi. Izrāde ir ļoti smuka, skaista un bērniem arī vajadzētu redzēt tādā līmeņā izrādes. Tāpēc arī atbraucām. Likās interesanti redzēt tādus īstus krievu aktierus. Un arī izrādes laikā var just to krievisko dvēseli un to mentalitāti. Tas ļoti jauk, man ļoti patīk. Tā, man liekas, ir tāda vienreizēja iespēja iet un baudīt kaut ko līdz šim neredzēt. Vismaz man tā ir. Очень хороший город. Спасибо большое, ребята. Мы звезды континента. Увидимся на фестивале. Еще раз приглашайте. Пока. Tā ir lieliska ideja un satriecoša iespēja Kuldīgā izveidot tādu radošu teātru zonu līdzīgi kā Aviņonā vai citās Eiropas pilsētās, kas nav galvaspilsētas. Tas var piesaistīt publiku, turistu, finansējumu un investīcijas. Я не понимаю, почему все относятся к нашим детям как прокажённым. Они же не разносчики инфекции или агрессии, они абсолютно наивные и безобидные. Но ты знаешь, я уверен, что когда-нибудь наша дочь пойдет в обычную школу, закончит хороший институт, устроится на работу. Многие аутисты извлекают огромный толк из своих особенностей. Некоторые даже попадают в число гений. Может быть, это как раз про нашу дочку, да?
Maskavas mazās Braunais teātris uz Kuldīgu bija atvedis arī koprojekta radošo darbnīcu Tomgala Mazova izrāde Īpašie cilvēki. Tā veidot uz dokumentālu materiālu bāzes un veltīta ar autismu slimu bērnu vecākiem. Tā bija labdarības izrāde un par tās izrādīšanas vietu bija izvēlēta Kuldīgas Svētās Annas baznīca. Parunājot arī par to izrādes saturu un par visu to, kas tur notiek un tā problemātika, es domāju, ka tā ir ļoti laba vieta, kur tādu lūgu parādīt un cilvēkiem likt padomāt un aizdomāties. Un es domāju, nav labākas vietas. Un tad, kad režisors ienāca un ieraudzīja baznīcu, un mēs vēl tā mazliet pārunājām kādas lietas, viņš teica, jā, te būs. Mazie skatītāji varēja baudīt bērnu izrādes Kaka un pavasars, kā arī pielipīgie vārdi. Jauniešu auditorijai Dirty Deal teātro izrāde Veiksmes akadēmija. Savukārt no festivāla Patriārha rudens te bija trīs izrādes. Stāsti no abām kabatām, laikmetīgās dejas izrāde Rauc un Latvijas kultūras akadēmijas Māris Ķimeles aktieru kursa studentu izrāde Liesmojošā tumsa. Paklau, Ignasijos, tev gribēja pajautāt. Tad tu apgalvo, ka mēs neredzīgie. Veidojam no redzīgajiem tādu īpašu un atšķirtu pasauli, ja? Es pareizi sapratu? Es pareizi gribēju pateikt. Nē. Tu tā teici vai tu tā neteici? Nē, es teicu, jā, ka mēs dzīvojam īpašā un es pateiktu nelaimīgā pasaulē. Nu, redzi, tas ir pilnīgi nepareizi. Pagājās, vieta pārējās. Palīgā! Palīgā! Karls, ir palīgā! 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 Izbēj! Palīgā! Kas tev ir? Pārmanās, dzirdi, pamēj, nenopēj, pamēj, es jums otrs atpras, labi? Nē, es tev tikko ļoti sapratu. Nē, labi, pamēj, es jums otrs, nu, patiešām atpras atpras. Man liekas, ka tas nav iespējams. Nē, tu nesaprati, saprati, ka es mēģinu tikai ar studentiem šeit izveidot pilnvērtīgu... Kas, pasaki, kas tu tāds esi, ka tu vari cilvēkiem potēt kaut kādu optimismu, ko? Ja kurā pilsētā ir vērtīgi iešādi teātra festivāli, pamatoši, kāpēc, tāpēc, ka mākslinieki atbraucot uz pilsētu, viņi no jauna ierauga tās vietas un telpas, kas ir interesants un vērtīgas, ko varbūt tās jau aiz ieraduma iedzīvotāji vietēji, viņi vairs aizmirst, ka ir tik fantastiskas arkas vai fantastiskas telpas, jo šis arī bērnu jauniešu centrs, kas patiesībā ļoti fantastisks. Mēs varam sūdzēties reizēm, ka varbūt kaut kas nav izremontēts un nepietiek naudas, bet tieši teātrim tādas telpas ir ļoti nepieciešamas, jo režisors var no vides, pilsētu vides ļoti ietekmēties un veidot izrādes un pielāgot, kā mūsu gadījumā mēs pielāgojam izrādes šai konkrētai telpai. Spāņu dramaturga Antonio Buero Valjeho lūga Liesmojošā tumsa ir par neredzīgo skolas jauniešiem, kuri labiekārtotajā vidē jūtas droši, bet kad skolā ierodas jaunais skolnieks Ignacio, viņu labiekārtotā pasaule sāk brukt. Lūgas centrā ir jaunieši, kas uzdod sev jautājumu, kas es esmu un ko es vēlos. Man ļoti uzrunā tā forma, ka tas ir Kuldīgā uz vietas, ka ļoti kvalitatīvi. Man grūti runāt pēc šī izrāde. Man ļoti patīk, jā. Ar ko tev uzrunāja šī izrāde? Ar cilvēciskumu. Ļoti, ļoti skaists darbs un tehniski, man liekas, vispār attēlot neredzīgus cilvēkus. Es nezinu, tā ir man tādā augstākā pilotāža. Es nezinu, nu kā strādājot, domājot par to, kā tas tehniski tieši notiek. Un, protams, tas darbs arī kā dramatiskais materiāls ir ļoti tāds interesants un sarežģīts. Un es domāju, tur tik daudz ko strādāt. Un, protams, ka es skatoties no malas, sēžot zālē, es nedomāju par to, kas ir apakšā, bet domāju, tagad sēžuši mājās un es domāju par to, kādu tehniku viņi ir izmantojuši, kā viņi ir strādājuši pie tā, lai tas darbs būtu tāds, kāds viņš ir. Tas, ka tās izrādes ir izpārdotas, tas pierāda to, ka cilvēki arī grib redzēt profesionālu mākslu un ka cilvēki to novērtē un ka nav nekādu šķēršļu, lai tas nekļūtu tiešām par tādu festivālu un tādiem svētkiem, kas ir ilglaicīgi un kas nenotiek tikai vienreiz. Savukārt karaliskais improvizācijas teātris lika no sirds izsmieties ikvienam un kā jau priekšā pasaka pats teātra nosaukums, te galvenā vieta ierādīta improvizācijai. Nu, kas tev patīk vispārībā? Tagad tu man to prasi. Man tev ir jāiep, man ir jāatrod kaut kas, ko mēs, kas mums vieno, varbūt mums ir kaut kas kopīgs. Ko tu biji nedēļ? Ko tu biji? Pie čomiem ar teiti. Nedēļ!
ar čomiem? Es tā kā idiots, visi draudzenes nāk apsveikt ar piedzimšanu. Un viss tāds, kur tad tev šķēlis? Vāc, es... Vāc, kauns! Un tu bīvi, nedēļ! Vā, bet tu man teici pazūdi. Nu, nejaunos nedēļ! Festivālā bija iespēja baudīt divas dejas izrādes, viena jau nosauktā Rauc, otra Tango līnijas. Mēs ielūkojāmies šīs kustību izrādes mēģinājumā. Īsmā ideja mums jau izrāde jau dzīvo jau vairākus gadus, mēs jau viņu esam viskaut kur jau Rīgā rādījuši diezgan daudz, un arī ārpus Rīgas izrāde ir paceļojusi pa Latviju. Nu, izrādes dalībnieki ir mūsu ķapienība Tango Sin Quinto ar vokālisti kopā Aju Vitoliņu. Lielākā daļa dejotāja ir D-grupas ritmas dejotāji, bet mums ir arī viesdejotāji. Tā kā mēs tagad esam jau tāds diezgan jaukas kolektīvs tieši izrādes kontekstā. Izrādes ideja īstenībā radās kaut kā vairāk no mūzikas, domājot par tango mūziku, kā tādu iedvesmu kustībai un vispār, kas ir tango. Un tas ir īstenībā ļoti, ļoti daudz viskaut kas un var attiekties uz jebkādām, asociēties ar jebkādām dzīves ikdienas situācijām. Un tad mēs diezgan esam apspēlējuši daudz no visām pusēm to tango tēmu un arī sadzīvi. Festivālam bija radīta arī īpaša filma Teātris ir visur, kurā galvenais tēls bija kuldīdznieks Latvijas Nacionālā teātra aktieris Jurģis Spulenieks, bet par aktieriem te bija kļuvuši arī daudzi kuldīgas novada ļaudis, kuru ikdiena nav saistīta ar teātri. Tā uzsvarot festivāla moto Teātris ir visur. Filma veidota vieglas komēdijas žanrā un tā bija skatāma kuldīgas brīvdabas kinoteātrī. Jāteic, ka festivāla pirmā diena nebeidzās ar pēdējo izrādi. Tā turpinājās vēl naktī, kad ik viens tika aicināts ne tikai uz brīvdabas kino, bet arī masku balle. Un te bija pat vesels masku balles kvartāls. Restorāns Bangerts, kurā bez muzikāla priekšnesuma baudīšanas varēja apskatīt arī Latvijas Nacionālā teātra aktieru tērpus, kafejnīca Tilts ar latviešu kino nakts skati un kuldīgas mākslinieku rezidents ar savu radošo nakts programmu. Es to vērtēju kā ļoti, ļoti drosmīgu un ļoti foršu soli, jo no vienas puses kuldīgā trūks teātra infrastruktūras, no otras puses ir fantastiski, ka vienā brīdī visa pilsēta kļūst par teātra skatu. Ir iespējams spēlēt šeit, ir iespējams spēlēt kultūras centrā, ir iespējams spēlēt pagalmā visur. Teātris patiešām var būt visur kuldīgā, un kuldīga tam ir ļoti labs piemērs. Es esmu absolūti stāvā sajūsmā par šo festivālu. Kuldīgā ir sēnas teātra spēlēšanas tradīcijas, tomēr profesionāla teātra nav, tāpēc festivāls Teātris ir visur ir plānots kā ilgtermiņa projekts, kas notiks reizi gadā.